Re, viss ēters ir te! Gandrīz kā cilvēka mūžs, garš, trauksmains, pieredzes un dažāda atmiņa pārpilns. Tas ir mūsu brīvības piemineklis, kurš atklāts tieši pirms 85 gadiem. Latvijas okupācijas muzejā atklāta fotogrāfija izstāde – brīvības piemineklis. Fotogrāfijās parādās politiskās aktualitātes dažādos gadu desmitos, pērnā gadsimta 40. 50. Gados, kad piemineklim nedrīkstēja tuvoties un to fotografēt, tāpēc cilvēki to darīja it kā nejauši. 80. Gados brīvības piemineklis kļuva par tautas pretestības simbolu padomju varai. Arī man ir varbūt mazliet savādi redzēt šeit, kā vēstures liecības, tās fotogrāfijas, kuru notikumus es pati esmu redzējusi. Un īpaši man tuva ir viena no šīm fotogrāfijām, un tas ir 1987. Gada 18. Novembris. Padomju miliču ķēdi var redzēt no liela attāluma, un šī ķēda, protams, ir tāpēc, lai neviens netuvotos piemineklim. Bet es šo akciju redzēju no otras puses un ļoti tuvu, jo es braucu uz lekcijām Latvijas universitātē ar trolejbusu, un es redzēju šos te miličus, kuri stāvēja plecu pie pleca. Neaizmirstams skats, tas ir viens mirklis, un tajā brīdī, kad cilvēka atmiņas saskaras tā kā ar visu mūsu kopējo, ar tautas atmiņu. Īpaši izstādes eksponāts ir atmiņu klade, kurā pagājušā gadsimta 30. Gada beigās rakstījuši armijas štāba bataljona karavīri, tie karavīri, kas pilda godasardzes pienākumus. Te redzamais ieraksts mēnesis pēc Latvijas okupācijas vēsta. 1940. Gada 17. Jūlijā izbeidzām savas gaitas pie brīvības pieminekļa kā pēdējā godasardze.